cīņa ar savām sajūtām, pārdomām un atklāsmēm, bet pāri visam mūžīgi aktuālais jautājums būt vai nebūt. Hamlets liek izdzīvot skatītājiem pilnu emociju gammu, kas vēl ilgi liks domāt par redzēto uz skatuves. Daugavpils teātrī galveno lomu spēlēja Jurijs Djakonovs, kurš atzina, ka viņam tas ir īpašs notikums, jo paguvis iejusties Hamleta lomā līdz savai 30. Dzimšanas dienai. Fantastiski! Tas ir ļoti liels un ļoti patīkams izaicinājums, jebkuram aktierim. Un tieši tagad tā loma atnāca pie manis ļoti pareizā dzīves brīdī, es teiktu. Ļoti neparasti tas, ka mēs ņēmām visus slāņus sākot no 16. Un beidzot ar 21. Gadsimtu. Un tas noteikti bija pats interesantākais. Un process absolūti neprātīgs, nesaprotams, bet ļoti interesants. Iestudējuma pirmizrāde bijis īpašs un sengaidīts notikums, jo skatuves kopā spēlēja teju visa Daugavpils teātra trupa. Hamlets ir visspēlētākā izrāde visā pasaulē, līdz ar to tas ir lielisks pienesums Daugavpils teātrim, ko pēc savas iniciatīvas režisējusi poļu režisore Lucīna Sosnovska. Es ļoti no paša sākuma ticēju Lucīnai kā režisorei, tā jau treša reize, kad viņš šeit strādā. Un tāpēc man bija svarīgi, ka viņa zina, ko viņa un kāpēc viņa grib iestudēt. Tas ir svarīgāk. Režisoras rūpīgi plānoto māksliniecisko darbu varēja sajust tik viens klātesošais, sākot ar izvēlētajiem aktieriem un turpinot ar tādām detaļām, kā projicētiem fona video, tērpiem un mūziku. Izrāde pārsteidz ar savu originalitāti, tās izpildījumā klasika un mūsdienīgums savies kopā vienu vietu, kā atzina skatītāji, visvairāk pārsteidza neierastā un unikālā interpretācija. Izrāde ir brīnišķīga, ļoti neparasta interpretācija. Es nevaru sevi saukt par teātra pārzinātāju, jo pats tik bieži neapmeklēju to, bet gan izvēlos kādus klasiskus uzvedumus. Šodienas uzvedums ir ļoti neparasts, un pats sižets, kā tas viss apspēlēts, mūsdienīgā Rammsteina mūzika, man ļoti patika. Nākamo Hamleta izrādi visi interesanti Daugavpils teātrī varēs apmeklēt 21. Maijā. Slava! Но дальше... Тишина!